Te mūsu analīze tagad sanāk šāda. Izglītība ir salīdzinoši lēta, bet kvalitāte ir zema. Bet viss ir laimīgi. Izņemot tos, kas brauc studēt citur, un izņemot tos uzņēmējus, kur paši sevi izglīto darbiniekus. Jautājums ir, cik ilgi mēs tā turpināsim? Jā, šāda situācija, piedomām, ir stabila īstermiņā. Taču ilgtermiņā, kā jau teicu, tas draud ar nepatīkamām sekām visai Latvijas sabiedrībai. Tāpēc ir nepieciešama iejaukšanās no malas. Jā, bet tad ir jautājums, no kādas malas? No atbildīgās ministrijas. Es pat teiktu plašāk, ka arī no valdības. Un premjerministram būtu jāstāv aiz ministrs kā mūrim. Tad faktiski sanāk tā. Nu, mums ir vajadzīgs tāds ministrs kamikadze, ja? Lai vispār notiktu reformas Latvijas attīstības vārdā. Tāds ministrs, kurš ir gatavs veikt kaut ko nepopulāru, tāpēc, ka pretī būs gan, to es nezinu, augstskolas, gan studenti. Jā un nē. Mūsu pašu nesenā vēsture jau rāda to, ka ja reformas ir nepieciešamas un ir pietiekami izskaidrotas sabiedrībai, tad tās ir iespējams veikt un sabiedrība to sapratīs. Un izglītība ir tā joma, kas ir svarīga pilnīgi visiem.